Ļoti vēlu iebraucām no Varanasi Rišikešā caur Delī. Un tālāk es esmu nonākusi Ajurvedas ārstniecības centrā Anahata jeb Ajurvedi Kutir Anahata. Ļoti mīļu, labu smuku istabiņu iedēja man lielu tādu. Lūk, skapītis un vēl viena gulta, manas mantas. Pie paša ūdens krituma vispār varēšu liegi ieaijāties ūdens šalkās aizmigt. Te ir smuka tīra tolete, viss ir tīrs un foršs un skaists, vienkārši, bet ļoti tīrs. Un šeit pat ir virtuvīte tāda, es pagaidām nezinu, kur gaismu ieslēdz. Nu tā. Un galvenais ir... Lūk, šivlingams, lai Danvanta arī palīdz izārstēties visiem, kam ir lemts. Sastā novembra rīts, Rišikeša, Ajurvedi Kutir Anahata. Šodien sākas mans ajurvediskās ārstniecības kurs Pančakārā. Bija jau konsultācija ar ārstu, brokastis vai kaut kā dēdiet reize. Stigra diēta, varbūt notievēšu. Un ļoti nopietni ir... Jāsako daktera norādījumam. Jā, nedrīkst, neko pa daudz, neko pa maz no rīta joga. Kas man patīk parasti vakarā darīt. Nu tā. Es ienācu istabiņā, jo ūdens kritums tā gāžās, ka neko dzirdēt nevar. Pilnīgais loga gāžās ūdens kritums. Tas ir jauki, bet filmējot video neko nevarēs dzirdēt. Man pagāja jau pusdiena. Es saņēmu brokastis, kurā bija kičarī, cik es saprotu. Un pusdienas es nofotografēju. Es aizsūtīšu, tur bija rīsi, diedzēti graudi. Un tāda mērcīte, viņi to sauc par zupu, mērcīte tā kā kaut kas ar lēcām tāds. Un tās pankūciņas tā saucamās, jeb rotīča patī. Bet viņas izties no tumšiem miltiem. Un viss. Un ļoti labi. Un nekādu saldumu nedrīkst ēst. Lūk, tās bija pusdienas. Mazi galdiņi jāsēž pie zemes. Man liekas, ka te viens puisis vakar vēl bija, bet es aizgāju citu vietu, viens jogas instruktoriņš, tāds jauns. Un izskatās, ka es esmu viena pati visā tā ajurvēdas kutīrā. Te gan ir viena istabiņa puišiem, viņa meitenēm. Meitenēm te ir gultiņām divas gultas, bet trīs vietas, tikā bija video iepriekš redzams. Nu, un čaļiem es nezinu, kas tur ir. Lūk, un pēc ēšanas man bija... Pirms ēšanas man bija masāža pirmā. Tā bija nevis ar eļļu, bet ar powder masāžu, tā kā pūdera. Viņa sajauca dakterīte, tā terapēte, viņa sauc par terapisti. Meitene, jauna sieviete sajauca augu pūveri ar gī. Un tad tā fiški tāda, ka viņa to gī iesmērē, visu ķermeni nosmērē. Un liek tev sēdēt 15 minūtes tādā bačokā galvārā,
kur svīst, un tad viss tas gīs sasūcās iekšā. Viņš attīra, padara tās, kā man daktars paskaidroja, šlakvielas padara tā tādas mīkstas, slidīgas, un ar masāžu viņas tā kā, nu, tā kā izspiež pēc tam ārā kaut kā. Nu, tā tas strādā. Visi toksīni tiek izvadīti, un tad pēc kaut kādām divām dienām došot tādas vemšanas zāles, tas sēdēs un vems. Man jau patīk vemt. Viss nelabumi iziet ārā. Nu tā, diezgan nopietni, un tad divas stundas pavīdu, un tagad man būs otrā masāža, tā laikam būs reļļas, nezinu īsti. Bet nu, man tā nāk lūziens un miegs, bet tā daktere, kas man konsultē pirmā sieviete, viņa teica, lai neguļ dienas laikā, ne pa kam. Jābūt ir vertikālā stāvoklī, tu var sēdēt, atspiesties tā kā pret spilveniem, bet tikai negulēt. Viņa saka, ej gulēt kaut vai 8 vai 7 vienalga, tikai pa dienu, lai neguļ. Nu, es cenšos ievērot, kaut gan man tāds lūziens nāk virs un atslābums. Bet, nu, vēl tā otrā masāža, un, nu, redzēs, vai būs spēka, tā kā vakariņas diezgan vēl. Nu, 7 uz 8 tajā laikā, nu, 7. Un tad, ja būs spēka, varētu vēl mēģināt pastaigāt, bet, principā, jau 6 ir jāceļās uz jogas nodarbību. 7 ir joga, bet, nu, 6, 7:30, man liekas. Bet 6 ir jau tur zālītes jāieņem un jāskaita Om Namah Shivaya. Tad īpašā laikā jāsoļu augst ceļot ceļus, pirms tam iedzerot ūdeni 2-3 glāzes siltu un jāiet uz attei palielam. Es saku, ko darīt, ja nenāk ārā pēkšņi? Nu, nekas nav tik traki. Vismaz tāds 15 minūtes jāsoļo augsts ceļus, tagad tāds stārts Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Es parasti esmu pieradusi, nu, tā kā mantru skaitīt, kā jau skaitīt. Nu tā, nu tāda būs pirmā diena, redzēs, ar ko viņa beigsies. Nu pārējās dienas jau būs tāda rutīna, tur jau kā ies tādā ritmā.